Re! Viss ēters ir te! Latiņu muzikāli emocionālam vakaram, jo koncertprogrammas pirmajā daļā uzstādīja klasiķa Ludviga van Beethovena Lielā fūga pārlikumā Stīgu orķestrim un Pētera Vaska opus. Diriģents Normans Šnē sadarbību ar Kristu Auznieku raksturo kā vērtīgu muzikālo draudzību. Man šķiet, ka viņš no tiem komponistiem, kas ir vienreizējā kustībā, kurš nekad neatkārtos savu iepriekšēju, viņš vienmēr meklē savās idejās kaut ko jaunu un arī atrod. Un šis skaņdarbs ir lielisks piemērs, jo īstenībā tik tāda blīva faktūra un tikai kā tik daudz muzikāla notikuma. Un tiešām tāds darbs, kam jāsako ir līdz, un viņš tā jāizdzīvo arī klausoties un tikai spēlējot. Pats Kristis Auznieks atgādina, ka šāda 40 minūtes gara orģināla darba tapšana no komponista darba dzīves prasa apmēram gadu. Līdz ar to tajā atspoguļojas konkrētais laiks un vieta, kur tas radies. Šoreiz vēl pirms pandēmijas laiks un Ņujorka. Vienalga, cik tālu jūs iesiet, jūs nekad viņu nesasniegsiet. Tātad šī ir tā nākotnes projekcija, kaut kas iedomāts, nu patiesībā ilūzija, bet tāpat laikā jau bez šīs ilūzijas, bez šīs ticības nākotnē, bez šīs idejas, ka mēs varētu kaut kur nonākt, mēs jau nemaz nesāktu savu ceļu. Līdz ar to tā ir it kā ilūzija, bet tāpat laikā tā ir arī tāda pozitīva, ļoti, ļoti cerīga garša. Un tāpat laikā jūs redzēsiet, ka ģitāra, ja jūs uz viņu paskatāties, arī dzen izskatās kā tāds apvārsis. Līdzīgi kā ar Sinfonieta Rīga, arī ar ģitāristi Gigi komponists sadarbojies jau iepriekš. My first impression was like, wow. Mans pirmais iespējas bija wow. Skaņdarbs mani saviļņoja, biju pārsteigta, cik tas ir atšķirīgs, citādāks nekā viņa sarakstītais solo skaņdarbs. Taču tas bija brīnišķīgs, tāpēc biju sajūsmā strādāt ar orķestra mūziķiem. Atceros pirmo reizi, kad klausījos orķestra ierakstu. Bija arī daudz jātrenējis, jo tas ir prasīgs skaņdarbs. Jāatzīmē, ka koncertprogramma ar jaundarbu pie klausītājiem nonākusi vien ar trešo piegājienu. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis, speciāli Latvijas televīzijai.